Ļoti dažādas un pārsteidzoši interesantas kļuvušas latviešu tautas dziesmas, kurām apdaras veidojuši 17 pasaules komponisti. Ideja izlolos un komponistus visā pasaulē meklējas Koris Kamēr un diriģents Jānis Liepiņš. Jaunajā koncertu programmā dzintaru dziesmas latviešu melodijas sajaukušās ar katra komponista nacionālo izjūtu un tajās ieskanas gan austrumnieciskās, gan dienvidnieciskās un vēl citas notas. Dzintara dziesmas rīt un parīt izskanēs Latvijas universitātes lielajā aulā, bet šorīt mūsu studijā diriģents Jānis Liepiņš. Labrīt! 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 Mēs gan jūs uzreiz pie vārda nelaidīsim, jo no sākuma laidīsim pie vārda Kori Kamēr. Jā, redzējām fragmentu no Gaismiņa ausa. Jā, šis tāds, manuprāt, lielisks piemērs, kā varbūt tā viena no vistrahākajām varbūt interpretācijām no latviešu tautas dziesmām, jo šie komponisti ir ļoti dažādi veidojuši šīs tautas dziesmas, apdaras ir tādi klasiskāki un tādi jau varbūt, ko cilvēki var sagaidīt, tās melodijas ir ļoti viegli uztveramas, tā teikt, aranžētas, bet šis piemērs ir no Beļģu komponista, kurš vairāk ir klausījies tieši mēģinājis tās dabas skaņas parādīt, un tad viņš nedaudz trakāk to interpretēs visu. Jā. Un tad tieši man patīk tā krāsainība, ka parādās, ka ļoti dažādi tie piegājieni pie tavas dziesmām. Par dzintaru dziesmām vēl parunāsim, pirms tam gribējām arī no mūsu puses apsveikt jūs ar lielo mūzikas balvu. Liels paldies! Kā tas ir, saņemot tik prestižu apbalvojumu prieks, vai viņš nemijās ar aizvien augošu tādu atbildības sajūtu? Protams, es tieši īstenībā precīzi abas šīs sajūtas ir, protams, tas ir tā kā novērtējums par iepriekšējo gadu, un tajā brīdī sāc domāt, bet ko tad tālāk jau nevar apstāties un jāiet tikai uz priekšu. Tas uzliek tādu papildus atbildību un jāpierāda sevi ir katrā nākošajā koncertā. Bet ejot uz ceremoniju, runa jau bija gatava? Nē, jo es pašam pēdējiem brīdīm atstāju, es negribēju, tā teikt, sev sabojāt pārsteigumu. Ja tomēr neiem? Nē, protams, man ir sagatavots, ja tie cilvēki, kam es pateicīgs, man pedagogi, tie jau, protams, man galvā stāv visu laiku. Bet kas jums ir visaugstākais mērķis, par ko jūs sapņojat diriģēt kādu prestižu simfonisko orķestri pasaulē, Latvijā? Jā, man es ar vienu varbūt lielākus, nevarētu teikt ne kolektīvus, bet plašāku repertuāru apgūt, sāk strādāt varbūt arī operā un ar simfoniskajiem orķestriem dažādiem. Un, varbūt arī iziet arī ārpus Latvijas pamēģināt kaut kur kā viesdiriģents uzstāties. Tā. Tagad gan par dzintaru dziesmām, tāda rīt un parīt Latvijas universitātes lielajā aulā.
Tās varēs dzirdēt. Varēs dzirdēt, un tas, manuprāt, ļoti tas unikālais gadījums ir tas, ka lielākā daļa no šiem 17 komponistiem paši būs arī uz vietas. Mums vakarā notika pirmais mēģinājums, kad jau 4 no šiem 17 komponistiem jau bija atbraukuši, un jau viņi arī pieslīpē ar savām idejām un pasāk viņu vēlmes. Un viņi visi sastopam, tas tik bieži nav. Nu, un kāds ir viņu vērtējums, kā skan? Viņi ļoti, ļoti tiešām apmierināti, ļoti priecīgi, kas arī man padara priecīgi, jo galvenais ir mūzika un tas, ko komponists ir vēlējies parādīt savu šo mūziku. Un tad pagaidām tiešām pirmie 4 komponisti bijuši ļoti apmierināti. Kā jūs viņus vispār atradāt? Ir daudz tādi, kas ir zināmi jau pirms tam bijuši, vai bijuši korim kamēr sadarbība, piemēram, Vitauta Miškina, kas bija Saules dziesmām komponējis skaņdarbu, tad ir tādi, kur ir, ar kuriem nav bijis sadarbība, bet mēs esam dziedājuši viņu skaņdarbus, un kas ir vispār zināmi kori pasaulē kā ļoti populāri komponisti. Un tad ir tādi, kas Latvijā īsti nav zināmi, bet viņi ir ievērojami rietumu pasaulē, kas ir komponējuši skaņdarbus, viņi atskaņotī Covent Gardenā, Berlīnas filharmonijā, ļoti lielās ievērojamās koncertzālēs pasaulē. Bet viņu vārdi varbūt Latvijā līdz šeinai vēl nav aizgājuši, un tāpēc mums ir tieši vēlējāmies arī tādus komponistus uzaicināt un parādīt arī latviešu publikai. Bet varu pastāstīt vairāk par to lielo radīšanas procesu. Kā tas tīri praktiski notika? Tātad jūs komponistiem sūtījāt skaņu failus un tālāk? Tur bija, tāpēc mēs piesaistījām etnomuzikologu Valdi Muktupāvelu, kurš uztaisīja saraksta 30 tautas dziesmām. Tikai melodija un visi panti un, protams, skaidrojums un tulkojums. Un tad es pats arī iedziedāju vēl, tikai tādā komponisti varētu saprast šo kāds skan valoda un mēram tempu šīm tautas dziesmām, un tas tiek aizsūtīts komponistiem. Un tad viņi izvēlējās, kas viņiem ir tuvākā no šīm 30. Un tad ļoti tieši interesanti tieši arī skatīties, kā viņi izvēlējās, kāpēc viņi tieši izvēlējās to konkrēto dziesmu, kādam vairāk uzrunā melodiju, kas to viņa mentalitāte, kādam ir ļoti aizrauja saturs. Un tad viņiem ir brīva izvēle. Un tad viņi arī tālāk tad jau iesūtīja savas interpretācijas. Jums laikam patīk riskēt, jo, zināms, risks noteikti tur visā ir, jo kas tu tur īsti galā senēks? Protams, bet šie visi komponisti ir ļoti liela pieredze, un viņi ir, kā jums teicu, jau daudzi, lielākā daļa pasaulē atzīti, un kad ja strādā ar tādu mērogu komponistiem, risks ir ievērojami mazāks. Jā, bet jūs nosūtījāt tomēr 30, tāpa 17. Nebija tāda vilšanās, kur, nezinu, jūs mījākais netika izvēlēts? Nē, tieši nē, jo man katrs komponists, es labāk gribu, lai viņš izvēlēts, kas viņiem ir tuvāks, tad viņš var izpausties pats vairāk tajā. Nevis, ja mēs viņiem piespēdīsim, es nezinu, ņemšu savu mīļāko tautas dziesmu, tad viņiem tas nebūs, tas viņiem būs pret spalvu, piemēram. Un manuprāt, šobrīd tas viss ir izvērtēs ļoti, ļoti labi. Tad pašam patīk šī man ļoti programma. Man ļoti patīk, un es pagaidām arī saku komponists arī ļoti priecīgi, un es ceru, es tiešām iesaku izmantot iespēju redzēt, kā tas viss izvērtīsies, jo mums ir tas nebūs tikai kā klasisks koncerts, arī mums nāk palīgā kā režisors Roberts Rubīns, kurš ir lielisks ar savām vizuālo, tā teikt, noformējumu, un tas, manuprāt, būs aizraujošs notikums. Jā, tagad galvenais, lai skatītāji arī būtu priecīgi. Jā, lai arī skatītāji arī priecīgi, jo, protams, tas viss beigās tiek darīts dēļ klausītājiem. Vai gatavoties dziesmu svētku koncertam atklāja tādas etniskās līdzības ar komponistu tautu mentalitāti? Vai gatavoties dziesmu svētku koncertam? Dziesmas koncertam. Vai gatavoties dziesmu svētku noteikti mani kļūda. Vai gatavoties dziesmas koncertam? Tieši te parādījās tā izvēle, kas man likās, ka viņi ir ņēmuši un pievienojuši tādas savus folkloras elementus klāt. Piemēram, basku komponists Ksaviers Sarasola izvēlējās tautsdziesmu Vējamāti. Un viņš viņu ļoti skaisti aranžēja tādā veidā, ka viņš pielika arī klāt savu basku vienu tautsdziesmu, kas arī stāsta par bojā aizgājušu puisi jūrā. Un tās abas tautas dziesmas, gan latviešu, gan basku, ļoti labi sadara kopā, gan tematiski, gan arī muzikāli. Un tā kā viņi arī nākuši ar savu, tā teikt, kultūru klāt, pienesuši latviešu kultūrai.
Kā ļausiet šīs apdaļas dziedāt arī citiem kuriem? Protams, protams, tas jau ir tas īstenībā arī. Dziesmas svētkos varbūt? Jā, iespējams arī dziesmas svētkos. Tas galvenais jau, tas vispār ir tā, ka tas jau ir tieši ļoti skaisti, ja mēs izveidojam kādu programmu un no tās programmas tālāk aiziet arī šīs dziesmas arī tālāk pasaulē. Un tā ļoti bieži līdz šim arī vienmēr ir noticis ar koru kamēr projektiem. Mēs ceram arī, ka šoreiz tieši tāpat tās būs, ka tās dziesmas varētu arī aiziet tālāk tautā. Droši vien jāvēl, lai rīt un parīt labi skan un paldies, skatītājiem, klausītājiem patīk. Jā, jā, aicinam, jā. Aicinam. Paldies jums, ka bijāt šodien. Vēlas paldies jums. Jā. Paldies. Rīt Panorāmas studijā, mūsu studijā bija Dieļa Ģents. Jānis Liepiņš.